Tam te cīm bija kaut kāda pilnīgi dīvaina. Domāju, tur cīm? Laikam, jā. Nu, man liekas, ka tā roka tā kā kustās. Un tas elkoņiem, ne? Tas ir elkoņi. Vari palīdzēt taisnīt? Jā. Es atvainojos? Jūs izskatāties tādu profesionāli. Mēs ļoti gribam atbalstīt Latvijas hokeja izlases. Jūs nevarat mums palīdzēt saģērbties? Protams, nav problēmas. Ideāli, paldies, paldies. Mūsu acis no ekrāniem neatraujas. Mūsu prātos tik vienas hokeja kaujas. Kopā mums spēks, kopā mēs varam. Esam gatavi otrai spēlei, kā karam. Sporta dzimtene satraukums valda. Tur zina, kā latvieši ledus skalda. Bailēs jau Kazahiem muguras svīs. Baumo, ka negrib uz ledus ielīt.